Nepatīkamu pārsteigumu šodien piedzīvoja daudzi pasažieri, kur izmantoja uzņēmuma Liepājas autobusu parks pārvadājumus. Šorīt atcelti 42 reizi. Pasažieru pārvadātājs vien paziņoja, ka reisi atcelti, jo trūkst šoferu. Autotransporta direkcija jau pērn fiksējusi līdzīgu šī pārvadātāja pārkāpumus un arī tagad plāno to saukt pie atbildības, neizslēdzot, ka tiks lausts līgums. Turpina Anna Audra no TV Kurzeme. Bija plānojis braukt uz Rīgu 11. Un visas biļetes bija atcelts, tagad man vienkārši te ir jāsēž un jāgaida. Bieži kavē tas autobus jums, kā jums ir sanācis? Esat novērojuši? Diezgan. Jo īpaši tad, kad atceļas, dusmas ir diezgan lielas, jo īpaši ar darbu kavē. Tā saka pasažieri Liepājas autoostā, kuriem Liepājas autobusu parka rīcība nav pārsteigums. Šādas situācijas ir jau piedzīvotas. Atceltais reiss Liepājā cilvēkiem radīja neērtības arī tādā ziņā, ka daži citi reiss līdz ar to bija pārpildīti un dažiem pasažieriem biļetes iegādāties neizdevās. Man tā kā pašai personīgi darbi ir jābrauc uz durbi un ir tā nepatīkami, ka tā, ka tikko gribēja biļetes nopirkt un viss netiek un viss jāmeklē risinājums tam, jāprasa vīram mašīnu. Sazināties ar uzņēmuma valdi visas dienas garumā nebija iespējams. Savukārt Liepājas autobusu parka padomes loceklis neko sīkāk nekomentēja, vien norādot, ka situācija tikšot analizēta. Patreiz man tāda informācija nav. Protams, valdi strādā, bet paldies par informāciju. Mums ir 5. septembrī ir nākošā autobusu parka sēde, un tad arī par to noteikti runās. Katru padomes sēdi tiek analizēti. Pārkāpumus vērtēs autotransporta direkcija, kārtējo reizi minot, ka iespējams tiks piemērots sots. Tā apmēra vēl noteikti nevarot, jo jāapkopo dati līdz mēnešu beigām, saka direkcijas pārstāvji. Līgumu laušanu viņi neizslēdz, bet sākumā notikšot pārunas par šoferu trūkumu, jo pārvadātājs, kad pretendē uz konkursu ar parakstu apliecina, ka varēs nodrošināt nepieciešamu autobusu vadītāju skaitu, lai izpildītu visus reisus, kas tomēr nav izdevies šajā gadījumā. Arī kritiska situācija, mēs šajās situācijās vienmēr pieprasām arī paskaidrojumus no pārvadātāja. Protams, ka mēs viņam arī piemērojam sodus par reizi neizpildēm, jo līgums neparedz šādas lietas. Tiesa pārunas ar Liepājas autobusu parku jau ir bijuši un beigušās bez kādām būtiskām sankcijām vai izmaiņām uzņēmuma darbā un līgumā. Arī par to, cik cilvēki šodien nesaņēma pakalpojumu autotransporta direkcijai informācijas nav. Anna Audara, Justs Kurvins, TV Kurzeme.